veselības koncepcija, jeb salvetes princips. Es uzskatu vispār, ka veselības koncepcija tas ir mūsu darba instruments, jo mēs burciņas netirgojam pēc būtības. Es pati nekad neesmu laikam nodarbojusies ar produktu tādu kā reklamēšanu. Patiesību sakot, man ir vairāk uzrunājis to, ka mēs Korāļu klubā esam unikāli ar to, ka mums ir šī te unikālā veselības koncepcija. Un mēs to virzam. Mēs ar to principā arī pārdodam produktus. Ja? Nu, lūk, un kā cilvēkam izstāstīt šo te veselības koncepciju īsi, ātri, lai viņš paņemtu to domu, jo daudzi teiks, nu labi, jums tur ir uztura bagātinātāji, bet man, es esmu piemēram tādā un tādā kompānijā, mums arī ir forši produkti. Ja, kāpēc man ir jāpērk tieši jūsējie? Tad mēs esam tie ar to veselības koncepciju, ka mums ir visi šie te produkti, kas noklāja visu veselības koncepcijas vajadzības. Un mums ir jāmāk izstāstīt īsi konkrēti, arī tad, ja cilvēkam nav daudz laika. Un es tad centīšos šodien izstāstīt jums tā pēc iespējas kompaktā to veselības koncepciju, kuru es esmu paņēmusi no zelta meistaras Jelenas Skrejas, plus nedaudz viņu apgreidojusi vēl. Teiksim tā. Nu, lūk, veselības koncepcija pati kā tāda, es uzskatu, ka tā ir instrukcija mūsu organismu lietošanā, jo ja to iemācīsim jebkuram cilvēkam, tad viņš nodzīvos, nu, principā bez slimošanas, ja viņš māsies pats sev palīdzēt, pieturoties pie tiem četriem soļiem. Lūk, un šīs lietas, kā mēs zinām, veselības koncepcijā nemāca ne skolā, ne bērnu dārzā, ja, un tās ir tāpēc mums, šiem konsultantiem, par to ir jārunā, jāstāsta un jāiznes cilvēkiem, lai visi to zinātu un visi tiešām gribētu pievienoties un sekot tam visam. Nu, lūk, tātad. Pirms man bija doma jums zīmēt, bet tad es sapratu, ka tas būs ļoti sarežģīti, jo tam man ir jāzīmē kājām gaisā, lai jūs to visu redzētu, tāpēc es uzzīmēju savu bildi pati. Un tā bilde ir tapusi no rokas, jo tanī mirklī, ka jūs satiekat cilvēku, jums ir jābūt vaidu, nu, Jelena Skrēja izmanto pat salvetes, ja? Kafēnīcā, restorānā izmantojot uz salvetes, var arī uz salvetes to visu uzzīmēt, ja? Bet mans ieteikums labāk ir turēt somiņā, tai nav jābūt lielai, nu tādu nu, pusi no A4, es nezinu, tas ir A5, ja? Izmērs. Un vēlams, lai tas ir nevis baltā krāsā, bet piemēram citā krāsā, lai tas cilvēkam paliek kā kaut kāds tāds enkuriņš. Priekš viņa, ja? Ka tā ir nevis vienkārši balta papīra lapa, jo jūs viņu dosiet viņam līdzi, bet tāds ar savu krāsī, piemēram, tas var būt zila krāsa, ūdens krāsa, tā var būt zaļa mūsu Korāļu zaļā krāsiņa, kuras arī ofisa telpas ir izkrāsotas. Nu, lūk, tas ir par materiālu. Tātad jābūt ir pildspalu un jābūt ir šādai papīra lapiņai vai salvetē sliktākā gadījumā, ja jūs esat kaut kur kafejnīcā. Tātad, ko mēs cilvēkam sakam? Mēs visi sastāvam no vairākiem triljoniem šūnu, un no tām sastāv mūsu audi, mūsu orgāni un orgānu sistēmas. Nu, tik daudz visi ir mācījušies skolā, bet noteikti par to ir aizmirsuši. Katru dienu mūsos dzimst un mirst miljoniem un miljardiem šūnu. Veselas šūnas veidos veselus audus, orgānus, slimas veidos slikti strādājošus orgānus. Taču labā ziņa ir tā, ka visas šūnas, arī nervu šūnas, spēj atjaunoties, jeb reģenerēties. Ja mēs spēsim nodrošināt, lai mums dzimtu veselas šūnas, mēs veiksim profilaksi savai veselībai un neslimosim. Kas tad ir jādara, lai nodrošinātu veselu šūnu veidošanās? Un tagad ir jāsāk zīmēt. Nu, lūk, tātad, ja mēs iedomājamies, ka mūsu organisms ir kā akvārijs, kas 70% sastāv no ūdens, un tad mēs uzzīmējam šitādu akvāriju, nu, man viņš tāda, nu, cik nu ir labi sanācis, bet saprast jau nu var. Tāpat mēs sastāvam no šūnām, kuras kā zivis peld šajā akvārijā, starp šūnu šķidrumā, uzzīmējam tātad tādu vienu lielāku zivtiņu, piezīmējam viņam asti, tā ir tā šūniņa, un tad tur vēl daudz šūniņas peld. Tie, kuriem ir bijuši akvārī,
Viņi zina, lai zivis tajā dzīvot, ir jānodrošina zivtiņai atbilstoši apstākļi. Ja tos nenodrošina, zivs aizies bojā. Jautājums, no kā mūsu šūna, tātad zivtiņa, var aiziet bojā? Principā tās ir četras lietas. Te mēs redzam apakšā labajā stūrī, es rakstu. Pirmkārt, ja nav ūdens, tad tas saucās kā atūdeņošanās. Ja nav barības zivtiņai, tad tas būs bads. Ja nav attīrīšanas, ja mēs netīram akvāriju un nemainām ūdeni, tad tā būs intoksikācija, saindēšanās. Un ja nav aizsardzības, tad nav svarīgi, ar ko mēs barojam zivtiņas, jo ja tas akvārijs kaut kur būs nolikts nedrošā vietā un nokritīs zemē, tad visas zivis aizies bojā. Visi šie četri elementi ir jānodrošina komplekss, visi šie te iemesli, lai dzīvtiņas un mūsu šūnas dzīvotu. Nu, lūk, un kas tad mums te ir? Ja mēs tagad tā paskatāmies uz to atūdeņošanos, kas tad ir vajadzīgs? Tad, ja runājam par ūdeni, kādam ūdenim tad ir jābūt tai zivtiņai? Protams, tas ir jābūt bioloģiski pieejamam ūdenim, negatīvi lādētam dzīvam tātad, ar zemu virsmas spraigumu, lai spētu šo zivtiņu viņu paņemt. Viņam ir jābūt viegli sārmainam, un to visu spēja mums nodrošināt pie mums Korel klubā produkts Coral Mine. Tālāk, runājot par to, kā mēs zivtiņu barojam. Tātad mūsu zivtiņas, mūsu šūniņas neēd ne kotletes, ne burgerus, viņām ir vajadzīgs noteiktas uzturvielas. Un tās ir 28 aminoskābes, 15 minerālvielas, 12 vitamīni, 7 grupu fermenti un 3 nepiesātinātās taukskābes. Un šo te mūsu zivtiņa ēd katru dienu. Tālāk. Kāpēc attīrīšanās? Attīrīšanās. No kā tad mums ir jātīra tas akvārijs, tas mūsu organisms? Tātad no vīrusiem, no baktērijām, no sēnēm, vienšūņiem, parazītiem. Un aizsardzība, ar ko tad mēs aizsargājamies, tas ir pret brīvajiem radikāļiem, pret visu to, kas ir mūsu anti-age kosmētika, tas ir tas, ko mēs smērējam uz ādas, jā, ar ko mazgājam traukus un veļu. Aizsargājam no sevi, no ārējās vides kaitīgās ietekmes. Nu, lūk, šīs visas šūnas fizioloģiskās vajadzības ir tas, ko Korāļu klubs spēja risināt ar dabas vielu palīdzību un par to, liecina mūsu klientu neskaitāmie veselības rezultāti. Un ja pie tā visa vēl pievienojam kustības, fiziskās aktivitātes un kārtojam savu psihosomatiku, tad cilvēks principā var nodzīvot kvalitatīvi līdz pat 120 gadiem. Lūk, un tad var beigās cilvēkam pajautāt, vai tevi tas interesē nodzīvot veselīgu dzīvi, kustībās, draivā 120 gadus?